Droši vien, ka esat jau pamanījuši jaunāko valsts policijas kampaņu Nebroz Lempī, tava reakcija atpaliek. Un tās galvenais mērķis likt saprast, kas notiek ar tavu koordināciju, reakciju, ja sēdies pie stūras alkohola reibumā. Kampaņas pamats ir bijis pētījums, ko valsts policija šogad veica. Par pamatu tika paņemti 6 mēnešu laikā 1500 vadītāji izvēles veidā, kuri bija aizturēti par braukšanu reibumā, kuriem šis te reibuma pakāpe bija 1,5 un augstāk promile. Un tika pētīts šo te vadītāju vēsturi 6 gadu garumā. Un 26% no šiem vadītājiem, tas ir 405 vadītāji, 6 gadu laikā jau bija iepriekš aizturēti par transporta līdzekļu vadīšanu reibumā. Kaut gan ikdienā viņi nav ļaunprātīgi ceļa satiksmes noteikumu pārkāpēji, bet var redzēt, ka šī tendence tieši uz braukšanu reibumā atkārtojas. Līdz ar to arī bija kaut kāda atkārtotība konkrētam skaitam, un par cik arī no visiem valstī aizturētajiem reibumā, dzērēju šoferiem reibumā, tātad 2/3 jau ļoti ilgstošā laikā ir tieši reibumā virs 1,5 promiles. Interesantākais, ka šajā pētījumā atklājās, ir tas, ka šie 405 autovadītāji, kuri sējuši pie stūras alkohola reibumā, viņiem nemaz citu pārkāpumu, kas ir saistīti ar autovadīšanu, nav. Diemžēl pēdējo 5 gadu laikā vidējais reibumā aizturētā vadītāja skaits kopumā valstī mums ir 3,5 tūkstoši, un 2/3 no šiem 3,5 tūkstošiem ir reibumā 1,5 un vairāk. Tā kā tendence liecinās to, ka tieši šie smagie dzērāja šoferi ir radušotu bīstu kopējo bīstamību ceļa satiksmē. Un tieši tāpēc 25. novembrī stājās spēkā grozījums, kas paredz kriminālu atbildību. Bet lielais jautājums, vai šai saucamajai dzērāju šoferu sugai kaut kas līdz? Laikam jau vienmēr būs kategorija cilvēkus, kurus neietekmēs nekādu sodu veids, nekādu sodu bardzību. Tā kā, kamēr viņš nesaskarsies ar šo te būtību personīgi, laikam viņam mācība nebūs. Un, diemžēl, tā ir. Protams, ka daudz arī badās pēc tā, varbūt ar šo nesaudāmību sajūtu. Viņš ir pamēģinājis vienreiz braukt, viņš ir izvērījies no šīs policijas esamības klātbūtnes. Un viņš to arī turpina darīt. Bet, ja mēs runājam par šiem smagajiem dzērājiem, kas ir stiprā reibumā, tad mēs varam droši teikt, ka viņi pat nedomā par sekām, par sodu. Viņi to dara apzināti un nereiķinās ne ar sevi, ne ar citiem. Katrā ziņā būs interesanti pavērot, kā viss attīstīsies pēc šī grozījuma maiņas. Iespējams, ka smago dzērāju šoferu skaits samazināsies, varbūt tieši pretēji. Pieaugs dzērāju šoferu skaits, kuri sējuši ar mazākām promilēm. Katrā ziņā cerams, ka mēs mazāk dzirdēsim par šiem dzērāju šoferiem.